Lai pēc iespējas mazinātu jaunā koronavīrusa izraisītās saslimšanas COVID-19 izplatības riskus, Madonā kopienas centrā Baltā ūdensroze patreiz tiek iekārtotas istabiņas tiem, kam jāievēro pašizolācija, taču savā dzīves vietā tas nav iespējams. Svarīgākais ir tas, ka joprojām pašvaldība un arī pašvaldības sociālais dienas savu darbu turpina un daram visu, kas ir mūsu spēkos. Un šajā brīdī esam domājuši par to, kā varētu piedāvāt arī pašizolēšanās iespēju, ja būtu cilvēkiem tāda vajadzīga. Un tāda ir atrasta šeit, šajā ēkā, sadarbībā ar Luteriskās baznīcas diakonijas centru. Mēs bijām plānojuši ko citu. Bija stāsts, kad būtu krīzes situācijā atbalsts centrs māmiņām un bērniem, bet mēs saprotam, ka dzīve vien ir savas korekcijas. Un tā vai tā šis būs krīzes centrs, tikai būs cits pakalpojums. Patreiz mēs esam atbrīvojuši 4 istabas, kur varētu tātad 4 cilvēki pašizolēties. Tas, ko mēs gaidām arī, lai būtu atbildība no sabiedrības puses, jā, un mēs darīsim no savas puses visu, ko mēs varam izdarīt atbilstoši tam prasībām, kas ir noteiktas valstī. Iespēja izmantot parkielas telpa šobrīd jau pieteicis kāds novada iedzīvotājs, kurš no Anglijas Latvijā plāno atgriezties aprīļa sākumā. Reāli viņam ir sava istabiņa, viņam ir iespēja mazgāties, viņam ir iespēja uzvārīt teikannā kaut kādu siltu ūdeni, bet šī gadījumā ir tā situācija, ka ģimenes cilvēki uzņemās brīvprātīgi par šo cilvēku rūpēties un tātad nodrošināt viņu ar pārtiku. Nu, reāli mēs tad esam tie, kas mazliet koordinē visu to kustību. Arī pašvaldības pārvaldnieks arī šorīt no rīta zvanīja un, teiksim, visas lietas, kas mums būtu nepieciešamas, ja kad viņi ir atvērti un viņi mums to nodrošinās, gan dezinfekcijas līdzekļus, gan jebko, kas mums būtu vajadzīgs šajā pakalpojuma sniegšanā. Lai pieteiktos minētajai pašizolācijas iespējai, jāzvan uz Madonas pašvaldības sociālo dienestu. Kā uzsver dienesta vadītājs, šobrīd sabiedrībai jāapzinās sava līdzatbildība, ievērojot visus ieteikumus, līdztekus tam jāredz sev apkārt notiekošais un jāreaģē, informējot attiecīgos dienestus gan par pašizolācijas neievērošanu, gan cilvēkiem, kuriem nepieciešama palīdzība. Mēs varam šo un to un daudz ko izdarīt, ja, bet ja mums nebūs informācijas, ja mēs nezināsim kaut ko, tad mēs nevarēsim palīdzēt. Ja cilvēki redz līdzās kaut kur šīs situācijas, kur palīdzība ir vajadzīga, lai zvana mums un lai dod informāciju mums. Zvanat uz sociālo dienestu un tad jau tālāk, ja kaut kas ir, kas uz mums gluži neatiecas vai ko mēs nevaram, tad mēs palīdzēsim atrast tos ceļus, kā palīdzību saņemt vajadzīgo. Jāpiebilst, ka līdztekus minētajai sadarbībai ar Balto ūdensrozi, pašvaldība meklē vēl arī citas iespējas pašizolācijas iespēju piedāvāšanai. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.